Jā, sveiks Jāni un sveiki skatītāji. Sākšu ar to, ka skandāla ietekme ir, un tā ir izdevumu samazināšanas virzienā. Piemēram, premjera Siliņa līdz šim ir devusies tikai vienā specreisā, un tas bija vēl pirms skandāla izvēršanās, un pateikusi, ka ar specreisiem vairs nelidos, kamēr nebūs jaunais regulējums. Premjera ir arī atteikusies no 30% piemaksām pie komandējumu dienas naudas. Bet paskatīsimies, kādi tad ir bijuši valdības locekļu komandējumu izdevumi kopš 2021. Gada līdz šī gada martam, kur ir apkopoti dati par Kariņa un Siliņas valdībām. Par Siliņas valdību, protams, krietni īsāks periods, bet var secināt, ka vidēji viena komandējuma diena visdārgāk ir izmaksājusi premjeriem. Tuvu tūkstotim gan Kariņam, gan Siliņai. Trešajā vietā Edgars Rinkēvičs, kad bija ārlietu ministrs, un vēl abi finanšu ministri, gan bijušais, gan esošais, un arī aizsardzības ministri. Te gan svarīgi piebilst, ka visi šie ministri ir tie, kuri ir izmantojuši arī transatlantiskos reisus, kas ir ievērojami dārgāki, un tāpēc, protams, arī izmaksas ir lielākas. Bet cik tad vidēji izmaksā divu dienu komandējums uz Briseli? Visdārgāk premjerei, bijušajam aizsardzības ministram Ārtim Pabrikam un tagadējam satiksmes ministram Kasparam Briškenam. Taču, ja mēs runājam tikai atsevišķi par lidojumu izmaksām un, ja neskaita Kariņa specreisus, tad dārgāko Briseles reisu augšgalā, kā redzat, ir bijušais ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs, bijušais aizsardzības ministrs Ārts Pabriks un bijušais finanšu ministrs Jānis Rērs. Gan Rērs, gan Rinkēvičs ir divas reizes iekļuvuši šajā top 5, kur biļetes ir maksājušas sākot no 2527 līdz 1623 eiro. Bet viena nakts viesnīcā Briselē visdārgāk ir izmaksājusi bijušajam aizsardzības ministram Pabrikam, tie ir 810 eiro un esošajam finanšu ministram Ašerādenam krietni gan mazāka summa 584 eiro un premjerai Siliņai 540 eiro. Ministrijās skaidro, ka dārdzība visbiežāk rodas tad, ja brauciens ir steidzam jāpieskaņo kādai notikumu aktualitātei un lūk, ko par to saka finanšu ministrijā. Finanšu ministrs jau kopš stāšanās amatā ārvalstu komandējumiem Eiropā izmanto ekonomiskās klases lidojumus, ja vien tāda attiecīgajā brīdī ir pieejami. Tikai atsevišķos gadījumos, kad lidojums tiek ieplānots pēkšņi un aviobiļets ekonomiskajā klasē vairs nav pieejams, tiek iegādāts biznesa klases aviobiļets. Tāda situācija ir bijusi vienreiz, lidojumam vienā virzienā uz Briseli. Otrs izņēmums, ka tiek izmantota biznesa klase, ir garie pārlidojumi, piemēram, uz darba sesiju Vašingtonā, ASV. Aizsardzības ministrs Andris Sprūts savukārt jau kopš pirmās dienas amatā arī transatlantiskajos braucienos no biznesa klases esot atteicies. Skatāmies reizes, kas ir salīdzinām reizes, kas ir arī, teiksim, ekonomiski izdevīgāki, absolūti, tas ir tas, kas ir viens pamatu stādījumi. Vienlaiks, protams, arī, lai mēs pildītu pilnvērtīgi savas darba funkcijas, lai delegācija ierastos laikā, lai būtu aktīvi, ja mēs esam aizbraukuši, mēs atbraukuši esam strādāt, tā kā skaits, ka šeit ir arī šis līdzsvars ir jāatrod. Vienu reizi gan esot izmantojis VIP pakalpojumus lidostā, lai pagūtu apmeklēt mūsu karavīrus Kosovā. VIP pakalpojumus ir izmantojuši premjera Evika Siliņa, Edgars Rinkēvičs laikā, kad bija ārlietu ministrs, arī Krišjāns Kariņš, kad vadīja ārlietu ministriju, un arī tieslietu ministre Inese Lībiņa Egnere, Andris Sprūts aizsardzības ministrs un arī bijušais tieslietu ministrs Jānis Bordāns. VIP zāļu izmaksas tiek izmantotas tajos ārkārtas gadījumos, kad uzņemošā valsts šo te VIP zāli nenodrošina, bet, lai izpildītu programmas mērķus, ir nepieciešams, teiksim, laikā nokļūt uz tikšanām un laikā, teiksim, arī nokļūt uz lidojumu. Tāpēc ir šis apsvērums un šī te VIP zāle izmantot. Toties ārlietu ministrija izceļas ar to, ka jau daudzus gadus vairs nepiešķir 20% piemaksas pie komandēm dienas naudas. Būtiski, ka kopš valsts kontroli pēc Kariņa skandāla atzina, ka piemaksa pie komandējuma naudas ir atļauta, bet nevēlama prakse, ja vien nav konkrēta pamatojuma, tad redzam, ka no piemaksām ministriem tagad ir atteikušās gandrīz pilnīgi visas ministrijas un tikai iekšlietu zemkopības, klimata un enerģētikas un ekonomikas ministrijas saka, ka tās tomēr saglabā 20% piemaksu iespēju, taču izvērtējot katru konkrēto gadījumu. Tāda lūk aina šobrīd, Jāni.